Tas viņam tāds smuku lūzes pauti, ja? Viņš tāds pustakīgi pie dirzes pieliek, ja tāda piesitīja. Te jau kādā, tā kā es te darbēju, tu braucies, ja dansi viens un... Nu, varbūt jums meitenes ir kādas problēmas draugam ar alkoholu, to mēs izpalīdzam, ja? Jā. Krievu laikus bija... Nē, nu, kas dzer pīpē, ja? Nu. Mēs palīdzam. Krievu laikos bija iestāds, kur... Mēs tur ārstējamies šo ampuls dirsā, tas noiec etaps, jā. Tagad mūsu zilieka nostrādā dubsī tikai nedēļ dirs pasā, bet atkodēts no visām nelaimēm. Ne dzer, ne pīpē, tas pārpildīts vērtības, jā. Vecais sāk dzert brauc, jā. Šitam puisim ir īstā latviešu dirsā līdē pita un zaļais galīs, jā.